4. decembris – brīvprātīgais darbs. 5. decembris – mariāniskais garīgums. 6. decembris – kopība ar baznīcu. 7. decembris – dievišķā providence. 8. decembris – evanģelizācija. 5. Radio Marija Latvija vērtības – 5-gadas dzimšanas dienas ēterā. Ceturtais decembris, piekdiena, 17:00. Esam kopā ar tevi. Šeit Radio Marija Latvija dzimšanas dienas ēteru uzsākuši jau no paša rīta. Ar prieku no Radio Marijas studijas Ojāra Vāciešu ielā 6. Sveicinu es, Judīte Ozoliņa. Es, Jolanta Grāvīte. Es, Māris Veliks. Līva Kupfere. Un Jākaps. Un vēl mums ir piebiedrojušies tie kolēģi, kuri atrodas tādā attālinātā klātbūtnē. Priesteri Pēteri? Jā, čau. Un arī mūsu kolēģis Rihards šķiet tikko ir pieslēdzies. Sveiks, Mīgi! Sveiks, Rihard! Sveiki, darie kolēģi un sveiki, darie klausītāji! Jā, tik priecīgi, lai arī mēs tiešām visi neatrodamies fiziski kopā, mēs tomēr esam klausītāji ar tevi šajā stundā satikušies šajā vilnī. Un šis ir laiks, nu, faktiski nav jau ko gari runāt, jo mēs no rīta, paša rīta esam iesākuši visu runas ar paskaidrojumiem, kas te vispār notiek šīs 5 dienas un notiks 5 dienas. Un mēs noteikti ķersimies vērsim pie ragiem ar šīm 5 vērtībām. Mēs dienas iesākumā dzirdējām brīnišķīgu sarunu ar priesteru Pēteri un Radio Marija pasaules ģimenes pārstāvi, kurš arī Radio Marija Latvijai dzimstot bija koordinators Eiropas kontinentam. Un tas ir mums šeit ēterā nereizi vien dzirdētais Bernhards Mitrucners, kurš brīnišķīgi mūs ievadītajā vēsturē, kā Radio Marija dzīma erbā, brīnišķīgi salīdzinājums ar Betlēmi, klusiņām, nevienam nezinot, par pasauli vēl pilnīgi par to nenojauta, kad pasaulē nāca Radio Marija, bet vēl ne ar šādu nosaukumu. Tas patiešām bija brīnišķīgs stāsts tādā vēsturiskā ceļojumā, brīnišķīgs ceļojums vēsturiskā stāstā, kur mēs varējām piedzīvot par to, kā tad izšķīlās, kā principā auga, iemācījās staigāt un kā kļuva par milzīgu lielu ģimeni šī Radio Marija organizācija. Un es tiešām neatceros gadu, varbūt priesteris Pēteris man varēs papildināt, gadu, kad notika šī sastrukturizēšanās un bija skaidrs, ka tam visam ir vajadzīgs rāmis tāds, lai to visu varētu organiski vadīt, jo tas jau ir kļuvis par lielu. Un kad ienāca šīs vērtības? Priesteri Pēteri, vai tu atceries no šīs sarunas? Tas jau bija no paša sākuma, bet jā, ar laiku tad tas viss tā veidojās sākumā kā parasts draudzes projekts uz 2 nedēļām. Dzirdu atbalstu savai, jo bišķi labi centīšos pabeigt domu. Uz 2 nedēļām kā draudzes tāds projekts, bet pa tām 2 nedēļām ienāca tik daudz atsauksmes par to, cik vērtīgs ir šis projekts, un cilvēki teica, ka tas viņiem ir ārkārtīgi palīdzējis, tad draudzes pastorālā padome saprata, ka šis projekts ir jāsaglabā, un tad šķiet laikam gadu vēlāk, tad pievienojās Emanuele Ferrario, kurš palīdzēja nodibināt biedrību, un tad arī jau izveidojo šīs biedrības statūtus, tad arī tika saprasts jau, ka kas ir tās vērtības, uz kurām balstās Radio Marija darbs. Jā, un netika arī, nu, kā saka, paiet garām šim fenomenam, kuru mēs šeit Radio Marija pasaules ģimenēs saucam par brīvprātīgo brīnumu, tā varētu to iztulkot latviski, tas ir tāds, nu, jā, miracle of volunteers. Nu, tieši tā arī būs latviski pareizi, latviskojot. Tā ir brīvprātīgo brīnums. Jā, tā arī ir, vai ne? Nu, lūk, un man patika šajā stāstā tā piezīme, ka brīvprātīgo ir kļuvis, jo tas bija tikai un vienīgi brīvprātīgais darbs, ar ko šis viss iesākās šajā mazajā draudzītē, un ka viņu ir kļuvis tik daudz, ka kādam tas ir jāsāk vadīt, jo tas jau ir bijis, tas jau ir, nu, kā saka, pārāk liela apjoma ar tiem, nevar tik galā vienkārši tāpat, priesteri Pēteri.
Līdz pat 87. gadam tas bija tikai un vienīgi brīvprātīgo darbs. Tātad no 84. līdz 87. pirmos trīs gadus tikai un vienīgi brīvprātīgo darbs. Un tad jau, kad viņiem bija jau pa visu Itāliju tās frekvences, tad viņi saprata, ka laikam vajag bija šī kāda, kas to visu koordinē un organizē. Nu, lūk, un tā tad viena no šīm Radio Marija vērtībām, tā tad Radio Marija pasaules ģimene dzīvo zem tādu piecu vērtību karoga, un šīs piecas dienas, kuras mēs Radio Marija dzimšanas dienas laikā izdzīvosim, katru dienu pulksteni piecos pēcpusdienā, mēs tiksimies šajā pats sastāvā, tā tad tie, kas mēs ikdienā nu, mēģinam šo kuģi kaut kā stūrēt Latvijā, tad mēs šeit satiksimies, lai runātu par kādu no šīm vērtībām, un pirmā, šodien tā tad ir brīvprātīgie. Un man pa kreisi no manis fiziski nemaz tik ļoti tuvu, bet diezgan tālu, lai mēs būtu droši. Sēž arī Jolanta, kur šobrīd ir cilvēks, kā tāds, nu, viņa faktiski ir tāds, nu, arī tilts, kur starp, gan starp klausītājiem satiek varbūt kādas jaunos potenciālos brīvprātīgos, gan arī man šeit pat ekrānā arī ļoti drošā attālumā ir mans kolēģis Rihards, kurš koordinē šodien Radio Marijā šos brīvprātīgos un nu tā kā tur rokus pulsa, lai viss var notikt un tos pūļus mūsu Radio Marijā Rihards spēja savaldīt. Varbūt īs jūsu komentārs, bet tieši no brīvprātīgo šķautnes, Jolanta, kā varbūt ir piedzīvojis, varbūt tu es konkrēti jautājumu, vai tu esi piedzīvojis mirkli, kad kādā draudzē tev pienāk klāt un saka, es arī gribu būt brīvprātīgais? Jā, nu ir. Ir piedzīvots tas, ka, nu, es, piemēram, tad, kad es konkrēti pateicu, kādās jomās kādi brīvprātīgie būtu vajadzīgi, tad pienāca daži cilvēki un teica, es varētu to izdarīt, vai es varbūt varētu pamēģināt to, nu, tā bikli un kautrīgi. Brīnišķīgi, tā tas bet, arī nu, notiek, bet, bikli nu, un kautrīgi. Pūļiem jau nenāk, teiksim atklāt. Par pūļiem mums varēs Rihards pateikt, bet, ziniet, klausītāji, es gatavojoties šai pēcpusdienā, šai stundai, nu, mēģināju saprast vispār, par ko tad mēs varam šeit tā, lai būtu saistoši, interesanti un arī tādi varbūt fakti, ko uzzināt. Es pārgāju pāri šim sarakstam ar visiem kolēģiem, kas mēs šeit esam, un mēģināju saprast, kuri tad, tāpat kā Bernhards stāstīja šīs dienas iesākumā, kuri ir tie, kuri tāpat kā Bernhards sākumā bija brīvprātīgie. Jo Radio Marija, tanī kodolā, kas mēģina kustināt šo kuģi, ir cilvēki, kur principā visi sākumā ir bijuši brīvprātīgie, daži ilgāk, daži mazāk, daži vairāk, daži īsāku brīdi, visi ir bijuši brīvprātīgi. Priester Pēter, man vienīgi sanāca, ka tu neesi bijis brīvprātīgais, vai man kaut kas sajuka? Kā mūsu prezidents Mareks saka, visi darbinieki ir arī brīvprātīgie. Tā kā. Vienalga, tu iekrīti šajā grupiņā. Jā, mums brīnišķīgi, man tā patīk, ka tad, kad raidījums iesāks, tad laiks vēl tik ātri neskrien, tad raidījumam jānoslēdz, tad viņš sāk skriet, kad vēl gribas kaut ko pateikt. Es gribu jums katram pajautāt. Ar Jolantu sāksim. Viena frāze, kas raksturotu to laiku, kad tu, ko tu atceries kā brīvprātīgo kalpojumu Radio Marija? Vau, viena frāze. Zini, man liekas, ka grūti ir to ielikt vienā frāzē. Nu, es, kad biju brīvprātīgais, es, teiksim tā, dzīvoju citā pilsētā, un man nebija sanācis tik ļoti bieži vai regulāri būt radio, bet tomēr kaut kāda saikne ar radio man bija, un tad, kad es biju šeit Rīgas studijā, tie parasti bija kādi īpaši gadījumi, un vienmēr šeit bija prieks atnākt, prieks ierasties. Nu, vienmēr jutos šeit gaidīta un tāda vajadzīga. Nu, tad viena frāze, nu, tas ir prieks. Brīnišķīgi. Būt brīvprātīgiem. Es pievērsīšos tiem, kuri šobrīd mums ir attālināti pieslēgušies. Priesteri Pēteri, kāds lakonisks izteikums vai atziņa vai varbūt kāda sapratne sajūta, kura raksturotu brīvprātīgā sajūta šeit Radio Marija misijā? Tā noteikti ir tā
klausītāju tā iesaistīšanās un atsauksmes, ka tas, ko viņi dzird, ka tas viņiem noder un ka viņi to novērtē. Paldies, Richard! Nu, īsti lakoniski varētu pateikt, es tāpat kā priesteris Pēters sākot arī nebija brīvprātīgais. Es nācu bet tu nāc būt, jā, tieši tā, tāpēc es tev ierakstīju. Nācu brīvprātīgo, jā, bet kaut kādā veidā sanāca tomēr, kad pieņēma man darbā. Bet runājot par to, kādas sajūtas varbūt tās bija nākotni piesakoties un domājot par to, ka varēšu būt daļa no kaut kā tāda, tad tas ir nāc excitement, nu tāds, es nezinu, latviski saviņojums, tāds. Saviņojums, paldies. Jā, es varētu teikt, ka tas ir saviņojums, tā, īsti sakot. Paldies, paldies. Pievērsīsimies tiem, kuri šodien šeit ir klātienē, drošā attālumā viens no otra. Līva. Mani Jolanta izņēma vārdus no mutes, jo es gribēju teikt arī par prieku, un tad es teikšu to nākošo, jo es sāku savas brīvprātīgo gaitas Liepājas studijā, kur ir vēl daži tehniski izaicinājumi, un tad mans teikums būtu, nu, ja tev bišķiņ dzīvē garlaicīgi nāc uz Radio Marija, spraigas izjūtas. Kolēģi, jūs piekrītat, šeit ir spraigas izjūtas? O, jā. Pārējie piekrītat? Es atceros, ka tā, ka es biju brīvprātīgais, es nu, nebiju sēdējis šai pus pultī kaut ko darījis, un tad es nonācu šeit, un man likās ārprāts, kāds to kosmosa kuģi vada vispār. Brīnišķīgi. Māri. Jā, Judīt. Tev tas pats jautājums. Īsā varbūt kādā atziņā, frāzē, teikumā, sajūtā, noraksturot to laiku, Māri, tu biji, nu, tu līdzi Māri, ka laikam nākamais brīvprātīgais, ja mēs šodien dzirdējām, ka Māris bija pats pirmais uzrunātais, iespējams, ka tu biji nākamais, kurš nāca kā brīvprātīgais šeit. Es noteikti biju viens no pirmajiem, bet patiešām bija laiks, kad es darbojos Radio Marija projekta labā kā brīvprātīgais, un tas bija tajos laikos, kad pasaule un studija bija neiztaisīta un tukša, un kad gars lidinājās šeit, un es raksturotu, ka tas bija traki, bet pozitīvā nozīmē traki, un paskaidrošu, man šķiet, ka tas tāds jaunatklāsmes prieks, ka dzimst kaut kas jauns, un mēs neko nesaprotam, bet mēs mēģinām eksperimentēt, mēs testa režīmā taisām kaut kādu internetu radio un mēģinām ierakstīt lūkšanas un atskaņot un tur kaut kādi pāris klausītāji internetā un jau šķiet, ka vau. Un tad pienāk tas 2015. Gada 8. Decembris un pirms tam atceros, mēs kaut kur braucām laikam uz staciju mašīnā un varbūt pat Mareks bija pie stūres un mēs savā starpā tad runājām, ka jūs jūtat kādu notikuma priekšā mēs esam. Un tas bija traki, tas bija tas laiks, kad mēs šeit studijās, mums te bija matrači un guļammaisi, un tā kā iesākumā nebija daudz brīvprātīgo, tad mums pašiem, kas bija bijām pirmie darbinieki, bija jādara viss, un tad nu, mēs šeit pamodāmies, un tad vēlu vakarā vai pēc pusnakts pat gājām gulēt, atceros Ziemassvētku lampiņu, apgaismojums ļoti romantiski un traki. Savukārt šo trakumu es domāju, ka var attiecināt arī uz šodienu, jo brīvprātīgie ir traki. Jā, viņi mēs paši traki, sev par jā, trakiem sākumā saucām. Pozitīvā nozīmē, jo nu, vai tur nav jābūt pozitīvi trakam cilvēkam, lai celtos agri, nezinu, piecos vai kā, nu kuram no rīta, lai šeit septiņos jau būtu studijā un lūgtos rožukroni kopā ar klausītājiem. Un viena lieta ir to darīt vasarā, bet ja tas notiek šajā tumšajā gada laikā, tad tas ir kaut kāds svētā gara iedvesmots trakums. Un es ceru, ka mēs to nezaudēsim arī tad, kad mēs svinēsim 10 gadu jubileju. Lai tā notiek, bet mums šeit ir, nu jāsaka, visjaunākais no brīvprātīgā statusa pārnākušais kolēģis, Jēkabs. Jēkab. Jā. Man ir tieši tas pats jautājums, tev nebūs nekādu jaunu jautājumu pagaidām. Par tavu atziņu, tu esi patiesībā starp citu, es domāju, ka viens no visilgāk tieši brīvprātīgo statusā un viens no ļoti dedzīgajiem brīvprātīgajiem, kurš ir ļoti ilgi bijis šajā te brīvprātīgo komandā. Kāds būtu tavs frāze, atziņa, sajūta par šo laiku? Nu, jā,
atnācu šeit dienu pirms mēs sākām skanēt FM-ā, tāds zīmīgs datums, vēl pēdējās apmācības bija, un es tā, lai gan te patās vienu brīdi tajā laikā mitinājos, es biju šokā, ka šeit uzējot vecajā skolā augšā, kad te ir pilnīgi, vau, wow, viss rebaudas uztaisīts, kaut kāds jaudas rādio, ko es neko nesapratu. Un palānām, viss kaut ko sāku darboties, un jā, teikšu tā, ka diži pozitīvā ziņā teikšu, ka, nu, pēc šī te darba prieka, kas man bija brīvprātīgajam, esot, nu, nekas nav mainījies, arī tikpat daudz jāstrādā arī, kā darbiniekam ir un tā. Tā ka... Paldies tev, Jēkab, par visiem tiem gadiem. Šis projekts man vienmēr sirdī. Paldies, to nevarēju nenolasīt, jo tiešām tu uzticam, esi bijis blakus šai misijai visu laiku, pat ne blakus tajā dziļi iekšā. Cik vadu metrus, Jēkab, tu esi vispār šajā brīvprātīgo kalpošanas laikā nostiepis? Es nezinu, kurš to spēja izmērīt. Bet Dievs ir visu izmērījis, un tieši tāpēc mums cilvēkiem ir jādara labākais, ko Jēkabs arī skaisti apliecina, jādara labākais, ko mēs varam, īpaši, ja mums tas vēl sagādā prieku, nu vispār ir aizliegts nedarīt. Bet Lūkas evaņģēlijā, 6. nodaļā, 38. pantā rakstīts, dodiet, tad jums tabs dods. Un mums ir šīs piecas vērtības, nu tas nav tāds kaut kas netverams, kaut kas tāds, kā mēs katrs pats iedomājamies, bet arī šie daudzie pieredzes gadi, daudzie jau jāsaka 10 pieredzes gadu, ir arī iedevuši tādu skaidrojumu par šīm piecām vērtībām. Šodien mēs runājam par brīvprātīgo brīnumu, par brīvprātīgo to misiju un pienesumu, un ir arī tādas vadlīnijas dotas, un tajās ir vārdos ierakstīts, kas ir šī brīvprātīgo misija, un kāds īss fragments. Viņa ir sirdspuksti, kas cirkulē asinis uz katru ķermeņa daļu. Mēs tagad katrs varam mēģināt iedomāties, kas varētu būt šīs dažādās ķermeņa daļas, es domāju tieši šajā misijā, šajā kalpojumā, kas arī ir tātad katoļu baznīca, katoļu mācība, kas ir šie ķermeņa locekļi, uz kuriem brīvprātīgais darbs, visi šie neskaitāmie cilvēki, kuri veic šo misiju, uz kuriem viņi kā sirdspuksti pumpē asinis uz katru, tā kā dzen dzīvību uz katru no šiem locekļiem. Un māte Terēze reiz ir teikusi, ja jūs nevarat pabarot 100 cilvēkus, tad pabarojiet vienu cilvēku. Un šo te mātes Terēzes atziņu es gribētu šobrīd pārfrāzēt un teikt tā, ja mēs nevaram izdarīt 100 kalpojumus, tad mēs varam izdarīt vienu kalpojumu un izdarīt to labi. Un tas ir tieši tas, ko brīvprātīgie ir visu šos daudzos gadus veikuši, lai radiom arī varētu piedzimt arī Latvijā, un arī šeit uz vietas esošie brīvprātīgie arī veic turpmāk, lai varētu šī dzīvība šeit pastāvēt un šie ķermeņa daļas locekļi saņemt šos dzīvības impulsus. Un tas, ko mēs šeit daram, mēs balsī, mūsu radio ir iespēja balsī liecināt, balsī kalpot, balsī evaņģelizēt, stāstīt par labo vēsti. Un tas, ko es varu vienkārši pajautāt, nu kā es varu klusēt? Kā gan es varētu klusēt? Kas nebeidzās,
Mēs cenšamies neklusēt tāpat kā Dita Svārupu brīnišķīgi dziedāja šajā dziesmā. Pulkstens ir 17.23, mēs dodamies tālāk šajā stundā, mēs paraugamies uz vienu no Radio Marija pasaules. Vienu no vērtībām lielajam brīnumam brīvprātīgajiem. Šim darbam, no kā tas viss ir dzimis, veidojies, un šim virzītāju spēkam, vienam no tādiem taustāmajiem, redzamajiem fiziskajiem virzītāju spēkiem. Mēs šobrīd nerunāsim par, protams, ka ir skaidrs, ka Dievs, šis ir Dieva projekts. Un arī šajos priekšrakstos par vērtībām Radio Marija pasaules nodefinētajā priekšrakstā rakstīt, ka bez mīlestības uz svētāko jauno Mariju brīvprātīgais darbs būtu ilūzija vai fantāzija vai kā lai to pasaka. Tātad, brīvprātīgais darbs bez mūsu dievmātes, arī tādas mūžīgas apredzības, nemaz nevarētu pienest visticamāk šos bagātos augļus, jo dievmāte mēs ticam arī mūžam par mums iestājas. Mēs dosimies tālāk šajā stundā, un kolēģi ar mani šeit visi ir, kurš tuvāk, kurš tālāk, bet mēs šeit esam tiešām visi, un dosimies tālāk sarunā par brīvprātīgajiem. Mīļie, dārgie draugi, kolēģi, mani ģimenes locekļi. Šajā dzimšanas dienas reizē runājot par brīvprātīgajiem, es jums gribu jautāt tādu jautājumu. Mēs katrs savos darbiņos šeit esam, mums ir tie tiešie pienākumi, un tad mēs esam, protams, aicināti katrs arī savus darbiņus, tajiem meklēt palīgus, un tur tad tas brīvprātības spēks ienāk, ka mums nāk talkā daudz, daudz cilvēku. Un es katram jums jautāšu, un es sagaidu, ka tie, kas pēdējie atbildiem ir ļoti apdomātas atbildes, Jolanta būs pirmā. Atkal. Jolanta atkal būs pirmā. Un es viņai pirmajai jautāšu, Jolanta, darbs ar brīvprātīgajiem, kas tas ir? Izaicinājums, tā ir skola, tā ir iespēja nedarīt kaut ko, ko vajag darīt, bet nodeleģēt. Un ko vispār tev nozīmē nodeleģēt darbus, kas būtu darāmi? Un cik vispār ir tā brīvprātīgo saime? Kas ir tas, ko tu vēlēsi pastāstīt par saviem brīvprātīgajiem? Jā, nu pirmām kārtām, kad es vēl pati biju otra pus šīs studijas, nu kā teikt, nu otrā pusē. Mikrofonam otrā pusē, jā. Tad man likās, ka brīvprātīgie Radio Marija tie ir tie cilvēki, kas nāk no rīta un vakaros un vada lūkšanas un vēl ir Jēkabs. Paldies, Jēkab. Jēkabs, kurš nav tik bieži ēterā, bet vairāk kaut kur staigā ar vadiem un apkrāvies. Bet tad es sapratu un uzzināju, man pilnīgi atvērās tādā, kā skats uz šo visu brīvprātīgo kalpojumu, jo izrādās, ka
ētera brīvprātīgie, tā ir tikai daļa no visa lielā, tā teikt, nu, no visa tā, darba ko dara apjoma, kas jādara. Jā. Jā. Un tad atklājās, ka arī reklāmai, radiom arī reklāmai vajadzīgi brīvprātīgie, arī tiem, kas ir ofisā un kas dara ofisa lietas, arī tiem, kas sūta vēstules, arī tiem, kas, nu īsāk sakot, visādās citādās jomās. Un arī manai darba pozīcijai, manam pienākumam, nu, ko es radiom arī izpildu, tas ir attīstības veicināšana, atpazīstamības veicināšana, arī man patiesībā ir ļoti, ļoti daudz darba, un es viena pati to visu nespēju paveikt. Un man ir vajadzīgi cilvēki, kas man varētu palīdzēt ar šo darbu tik galā, jo nu, viens cilvēks nevar mācēt gan visu no marketinga, gan visu no dizaina, gan visu no citām lietām. Jā. Un tad paldies Dievam, ka ir tādi cilvēki, kuriem var palūgt. Klau, vai tu varētu uztaisīt, izgatavot, piemēram, kādus uzskatus materiālus, bukletus vai citus maketus, un vai tu varētu sagatavot adventa kalendāram, piemēram, zīmējumus, kā to šobrīd dara Guna, kas brīvprātīgi pieteica, nu, tā piekrita to darīt. Vai piekrita, arī, jā, pieteicās, bet piekrita. Jā. Vai arī, piemēram, tie paši izbraukumi. Esmu tas cilvēks, kuram bieži jādodās uz draudzi, uz kādām draudzēm un jāapmeklē tās, un ir ļoti vajadzīgi cilvēki, kas palīdz uzstādīt studiju, vai arī kas palīdz sarunāties ar klausītājiem un visiem tiem, kas vēlās uzzināt kaut ko. Nu, un man ir ļoti jāmācās deliģēt, tāpēc, ka... Tas bija mans jautājums, jā. Vai tev pietiek darba roku visās lietās, kuras tu tikko nosauci, un kā tev ir ar to deliģēšanu? Kā tu jūties ar to nodot, uzticēt? Nu, kā es par to jūtos? Es jūtos labi, ja ir kam uzticēt. Tev pietiek darba roku vai vajag vēl? Tu drīkst godīgi jomas, pateikt. Ir jomas, kurās vajag vēl. Jā, kas noteikti. Uzreiz nāk, kādu prātā vismaz vienu piemēru nosaukt, lai varbūt kāds dzird un domā, ha, es taču šito varu. Nu, vienu no visām 200 spārspīlēju, man vienkārši labs noskaņējums. Nu, varbūt pirmais, kas nāk prātā, cilvēki, kas varētu palīdzēt man gatavot Facebook ierakstus katru dienu. O, brīnišķīgi. Vai, piemēram, kādi, kas ir gatavi, piemēram, varbūt svētdienās kaut kur izbraukt, iemācīties, kā to visu uzparikti. Nu, brīnišķīgi. It sevišķi kādi, varbūt, nu, tādi spēcīgi cilvēki un, protams, arī, jā, kas var palīdzēt atnest, aiznest studiju, uzstādīt, uzlikt mikrofonus, skaņu saregulēt. Notranslēt un tā tālāk. Tas ir arī vajadzīgs, jā. Brīnišķīgi. Tātad mēs piezīmējam katrs savās sirdīs, kura no šīm pozīcijām, kuras mēs te dzirdēsim tuvākajā laikā, kura liekas, ka nu šitajā jau gan es varu palīdzēt. Paldies, Jolanta! Mēs dosimies tālāk. Manā sarakstā šeit priekšā datorā nākamais runātājs ir mūsu priesteris direktors, priesteris Pēters Skudra. Priesteru Latvijā... Nu, par mazas, protams, un viņam palīga spēki ir vajadzīgi. Viņš ieslēgs mikrofonu, mēs noteikti arī dzirdēsim, ko viņš saka. Priestara Pēter, kā tad tev ir ar palīga spēkiem? Vajag vai nevajag ikdienā? Vai varbūt var brīnišķīgi iztikt un nav vispār jādeleģē nevienam nekas? Ir, protams, ka ir vajadzīgi papildu spēki, ir vajadzīgi cilvēki, kas... palīdz ar raidījumu veidošanu, jo arī es viens pats ne visu zinu, nevaru visu sagatavot, un ir prieks par visiem tiem priestriem, kas atsaucas uz aicinājumiem piedalīties katehēzēs. Ļoti ceru, ka būs arī priestri, kas kādreiz veido pašas savus raidījumus ar kaut kādu nebūtu regularitāti. Jā, prieks arī par visiem tiem citu konfesiju mācītājiem, kuri labprāt iesaistās un vispār par jebkuru brīvprātīgo, kas ir gatavs ziedot savu laiku, lai gatavotu raidījumu un lai izietu ēterā un mēģinātu pastāstīt pārējiem klausītājiem par to, ko viņš ir sagatavojis. Tā kā es klausītājus tad varu iedrošināt pirmkārt izvērtēt iespēju, vai tu pats gadījumā negribi būt brīvprātīgais un otrkārt arī
ja tu jūti, ka tev nav ko darīt ēterā, tomēr atbalstīt tos, kuri ir ēterā ar savu aktīvu līdzdalību. Mēs arī redzam, ka Radio Marija projekts lielā mērā uzplauka, un tā draudze tā saprata, ka tas ir kaut kas tāds, ko vajag attīstīt no vienas nedēļas tāda projekta, tāpēc, ka bija tieši šīs atsauksmes. Cilvēki zvanīja, rakstīja vēstules, atsaucās par to, ko tad, ko viņi ir mācījušies, ka viņi ir varējuši palūkties, ko Dievs ir darījis caur šiem raidījumiem, caur šīm lūkšanām. Un tas tad arī dot tiem brīvprātīgajiem iedvesmu turpināt darboties, tā kā, ja klausītājs grib tā reāli atbalstīt Radio Marija darbu un atbalstīt to brīvprātīgo, tad zvaniet, rakstiet uz ēteru un nedomājiet, ka varbūt, ka vēlāk, varbūt, ka citreiz, varbūt, ka kāds cits, tas kāds cits esi tu. Un tev ir jāzvana, tev ir jāraksta, kaut vai uzraksta paldies par raidījumu, ja tev nav nekas cits, ko teikt. Un tas jau dos brīvprātīgiem lielu iedvesmu, lielu impulsu. Bet es arī varu padalīties ar to, ka es ļoti daudz mācījies no mūsu brīvprātīgajiem. Man nāk prātā tāda viena epizode, kad nu, tur gan bija pārpratums, jo es biju pateicis cilvēkiem, ka mēs vasarā raidījumus netaisīsim. Mums tomēr brīvprātīgie izdomāja, ka da viena raidījuma brīvprātīgi izdomāja, ka viņi vasarā taisīs raidījumu. Un tas raidījums tomēr nebija īsti nu, tā saskaņā ar to nostāju, kādu ir ieņēmusi Radio Marija atsevišķos jautājumos. Un es mani ļoti uzrunāju, ir tas, ka neskatoties uz to, ka tie brīvprātīgie bija rūpīgi gatavojušies tam raidījumam ieguldījuši laiku. Viņi bija atnākuši arī stundu ātrāk uz to raidījumu, bet tad, kad es pateicu, ka, nu, diemžēl, jūs nevarat šādu raidījumu laist, laist ēterā, un tas ir pretrunā ar Radio Marija to nostāju, tad viņi teica, ok, nu, tu esi priekšnieks, tu pieņem lēmumus, mēs nepiekrītam tavam lēmumam, bet mēs to respektēsim. Un tā man bija tāda lieta, jā, ko es joprojām atceros, un kas man ļoti, ļoti iedvesmu. Un tie brīvprātīgie turpina šo raidījumu veidot, faktiski jau no pirmās sezonas. Nav daudz mums tādu raidījumu, kas bija. Var jau izkalkulēt, ar kuru mums būtu bijusi varējusi būt tāda kaut kāda nesaprašanās, bet jā, es ļoti novērtēju šādu, nu tādu tiešām vīrišķīgu rīcību. Ok, mēs tev nepiekrītam, bet tas, tā ir tava nostāja, tu esi atbildīgs, un mēs tad turpināsim šo raidījumu veidot tā kā, nu, tā, lai tas saskana Radio Marija vērtībām un katoliskās baznīcas nostāju. Liels paldies arī par to, ko mēs varam no viņiem mācīt. Jā, un varbūt īsts komentārs, priestari Pēteri, vai tev ir vai nav nekāda problēma ar deleģēšanu? Nu, ir kam deleģēt, un ļoti viegli ir, nu, tā kā, jā, protams, es varu izvēlēties, jebkuram, kur viss ir kārtībā ar šo jautājumu. Nu, es to mācos, es to redzu, ka tas ir ārkārtīgi svarīgi. Man vēl ir jāmācās, bet es domāju, ka es esmu progresējis šajā lietā, un es domāju, ka jūs arī to ļoti labi izjūtat uz savas ādas, kas deleģēja lietas, un man ir arī prieks, ka ir brīvprātīgie, kuriem var uzticēt kādas lietas, un tas arī visbiežāk tiek izdarīts. Paldies, priestari Pēteri, mēs nekavēsimies, dosimies tālāk. Analoģisks jautājums manam kolēģim, arī vienam no, nu, pirmsākumiem, Rihardam Miķelsonam, kurš šobrīd ir priestara Pētera viena no rokām, tāds roku pagarinājums, darbos ar to, lai viss skanētu notiktu laikā. Rihard, kā tev iet ar brīvprātīgo pūļu savaldīšanu, un kā tu jūties ar visu deleģēšanas lietu? Pirmkārt, gribētu nevaz atsaukties priestara Pētera teikto, un es arī priecātos, ka būtu vairāk priesteri tādi, kas ir ar saviem raidījumiem arī mums nāk ēterā, bet jāpiemina, ka viens tāds priesteris mums ir, kas jau no pirmsākumiem savu personīgo raidījumu arī vada, tas ir priesteris Jačeslavs Bogdanovs, kurš raidījums svētījums ir dzirdams katru nedēļu pulksteni vienos dienā, un brīnišķīgs raidījums, kur mēs patiešām varam skaisti lielsko ka to ir baznīca svēto saimi iepazīt. Tā, ka liels paldies priesterim Viečeslavam, un jā, kā priesteris Pēteris teica, patiešām būtu brīnišķīgi, ja būtu vairāk priesteri. Es domāju, ka mums priesteri gudri ar ļoti vērtīgām zināšanām, kas būtu tiešām brīnišķīgi, ja viņi atrastu to iespēju. Zinu, ka viņi ir ļoti aizņemti, bet ja atrastu iespēju, kā ar to dalīties. Runājot vispār par brīvprātīgiem darbu, brīvprātīgiem ir tā, ka es esmu
saskāries ar daudz dažādiem nevalstisko organizāciju pārstāvjiem, tam līdzīgi, kas saka, ka darbs ar brīvprātīgiem ir ļoti grūts, ja ne tu īsti vari paprasīt atbildību un tur tā, un tā varbūt tā motivācija kaut kāda grūtāk turēt un tā, un tad, un nu šķiet, ka jāsaka, paldies Dievam, mūsu situācijā tā nav. Man liekas, ka Radio Marija Latvija brīvprātīgi ir ārkārtīgi atbildīgi, tādi Dieva dāvanas mums, jo šķiet katrs arī atnācis ir tas, viens nav ievilkts un piespiests būt šeit Radio Marija, un tas, ka viņi ir atnākuši, ir, neizņemot priestars Pēters, kurš ir piespiests būt Radio Marija, bet viņš ar laiku ir iemīlējis arī šo savu vietu, cerams, bet jā, par brīvprātīgiem, bet tiešām liekas, ka tas tā atbildība un tā pieeja ar kādu pieeja mūsu brīvprātīgie pie savu kalpojumu ir kaut kas vienkārši apbrīnojams, un es arī patiešām varu daudz no viņiem mācīties. Un šķiet, šodien pavisam drīz arī dzirdēsim ēterā Ritu, kura piekdienas vakaros mums nāk un novada vakara lūkšanu ēteru. Un kaut kad bija jāsamainās, viņa bija otrdienas vakarā, un otrdienas vakarā pēc lūkšanu ēteru ir arī raidījums, kur ir jāapskaņo. Un kaut kā tad ir reizē, ka bija jāsamainās, es viņai saku, nu klausies, tev būs jāapskaņo arī raidījums vakarā. Un viņa saka, nu, protams, ka es absolūti nezinu, kā to darīt, vai tur būs kāds pamācījis. Saka, nu, nē, nebūs, tev būs jāteikt galā. Viņa saka, nu, labi. Es saku, tiks darīts. Un šis piemērs arī ir piemērs, kāda vispārībā mums ir tā, kā es apstītu brīvprātīgos, ļoti atvērti pretim nākoši un ar augstu atbildības sajūtu. Tāpēc pateicība Dievam, pateicība tiem fantastiskiem brīvprātīgiem, kas mums ir. Priester Pēter. Jā, es gribu papildināt Rihardu par Ritu un vēl dažiem brīvprātīgajiem, ka ir cilvēki, tādi, kuri neskatoties uz visiem tiem šķēršļiem un grūtībām, tomēr ir gribējuši būt par visām varēm radījumu arī brīvprātīgie, jo, piemēram, Rita sēpastu ar viņas pieteikumu, ka viņa gribētu būt brīvprātīgā, mēs bijām palaiduši garām. Tad viņa bija rakstījusi otrreiz, un tad mēs to izlasījām un aizmirsām, un tad viņa atbrauca, lai tikai pieteiktos par brīvprātīgo, un man tagad nāk prātā arī Valdis, kurš pieteicās par brīvprātīgos, viņam teica, jā, nāc no rīta, es tev rādīšu, kā tur apskaņot rožu kroni, un viņš man tagad bez 10:07 raksta īziņ, ka viņš jau ir klāt, un es esmu aizgulējies, un es to īziņu neesmu dzirdējis, vai pēc tam divas nedēļas vēlāk ir cita brīvprātīgā, kurai mēs sakam, tev atnāks apmācāmais, un viņa saka, klausies, es aizgulējos, un tomēr viņš ir ar mums, un tagad jau pats ir iemācījies, tā kā, liels prieks par tādiem brīvprātīgiem, kas mērtiecīgi iet uz šo. Jā, paldies. Paldies. Es, protams, nu, tagad ir tas laiks, kad es jau sākšu satraukties par to, ka stunda iet uz otru pusi, un man vēl ir tik daudz, kas it kā ieplānot šajā stundā paspēt. Bet, klausītāji, ja tev ir pilnas rokas ar sakāmo par to, kas tev šķiet būtu papildināms šajā brīvprātīgo lietā, šajā vērtībā ar brīvprātīgajiem, tad noteikti zvani, raksti, visi kontakti ir esošie, bijušie, nekas nav ne šodien vai vakar mainījies. Dosimies tālāk, mani kolēģi, kuri tepat arī ir... Tepat, kolēģis Māris, jums visiem būs uz šo pašu jautājumu jāatbild, tikai vienīgais, ko es lūkšu, būtu, nu, kā saka, tādiem kompaktiem savās frāzi. Tātad par brīvprātīgajiem, Māri, kas ir tās jomas, kur tu deleģē uzdevums, un kā tev iet ar deleģēšanu palīgu spēkiem? Deleģēt noteikti ir jāmācās, bet es šajā brīdī vēlos teikt lielu, lielu paldies, un šajā vārdā paldies, es vēlos ielikt visu savu sirdi un vēlos nu, tik lielu to paldies intensitāti, ka tā sver vairākas tonnas. Un teikt jums, dargie brīvprātīgie, dargie klausītāji, jūs pat nenojaušat īstenībā kādu aizkadra darbu brīvprātīgie paveic. No savas puses es lielu paldies gribu teikt brīvprātīgajiem, kuri tieši manā jomā, proti skaņas apstrādes, montēšanas jomā, ļoti palīdz. Paldies māsai Terēzei, kura bija vispār viena no brīvprātīgajām, kas bija pirmā, kas pieteicās. Starp citu, Judita, tu biji arī viena no pirmajām. Es zinu, jā, bet ne par mani šobrīd. Jā, un māsa Terēze joprojām turpina nākt, jūs dzirdat viņas balsi ēterā, bet viņa arī lielus aizkadra darbus dara, piemēram, es zinu, ka daudzi klausītāji ir ļoti iecienījuši Munises Lambertes šos pārdomu ierakstus 365 iespējas. Māsa Terēze ir tā, kura
šos ierakstus novet tajā klausāmajā stāvoklī vai formātā, kas tad izskan jūsu radioaparātos. Paldies Dominikam arī par raidījumu montēšanu, paldies Ivetai par raidījumu sagatavošanu arhīvam, un ir brīvprātīgie, kuri varbūt savu kalpojumu vismaz uz kādu brīdi radio ir noslēguši, bet kuri ir lielu darbu savulaik darījuši. Piemēram, arhīva lietās savulaik Sandris ir patiešām lielu vezumu nesis, un paldies Ilzei un Sandrai un Naurim un citiem. Mīļš, paldies. Bez jums nekā. Labi, dosimies tālāk. Mūsu kolēģi šeit pat vēl varbūt ar Līvu paturpināsim. Līva, kā tev sokas ar taviem brīvprātīgajiem? Kur tev varbūt vēl kāds noderētu? Un kā tev iet ar deleģēšanu? Tātad, nu, es esmu tāds, tā kā tas vārds koordinators ietver sevī tādu baigo koordinēšanu, tad es esmu tas cilvēks, kas tās bumbiņas mētā, kur nu kuram kādu brīvprātīgo, un dažreiz varbūt tā grūtība ar manu deliģēšanu ir tā, ka es aizmirstu, ka man arī tos brīvprātīgos vajag, bet es ļoti, ļoti priecājos par tiem brīžiem, kad izdodās tāda forša sadarbība, un tas vairāk ir saistīts tieši ar tādu, piemēram, telpu iekārtošanu, klausītāji. Tajā radio Vilnī varbūt nevar redzēt, bet šobrīd mēs šeit atrodamies tiešām tādās skaisti izdekorētās svētku telpās ar karodziņiem, ar lampiņām, ar īpašu sienu un apsveikumu sienu. Un tad, jā, paldies Andai, paldies Liesmai, paldies, es teiktu arī Jolantai, kā brīvprātīgajai, kura tas vēdienā nāca un visu dekorēja. Un noteikti būšu vēl kādu aizmirsusi, tāpēc tagad necentīšos visus vārdus nosaukt, bet tāpatās arī šie te pasta sūtījumi un Mārītes kundze, kura regulāri katru mēnesi klāt un īstenībā pat atgādina mums, ka programmiņas ir jābūt laikā. Ir laiks, jā. Jā, ir laiks nosūtīt programmiņas, tā kā paldies liels un vēl lielu paldies, ko tu klausītāji varbūt neredzi, bet es no savas puses gribu teikt tiem brīvprātīgiem, kuri palīdz ar padomu kādās vadības lietās, personāla lietās, grāmatvedības, juridiskajās lietās, nu, kas ir tajā manā pārziņā, un ja godīgi, man ļoti, ļoti patīk deliģēt, jo tev nav problēma. Nu, nē, jo man patīk tas, varbūt tāpēc, ka es pirms tam arī strādāju ļoti daudz ar brīvprātīgajiem, bet man ļoti patīk tas, kad man nekas nav jādara un es ienāku un viss ir izdarīts. Oh, super, paldies tev. Un vēl man patīk apmācīt brīvprātīgos. Brīnišķīgi, pie pults, jā, pie pults. Jā, es esmu ļoti pateicīga Rihardam, jo es tajā brīdī redzēju, es atceros pirmo reizi, kad es iegāju Liepājas studijā. Un man bija pilnīgi tāds uztraukums, ka man sviedri tecēja, un viņš man slaucīja sviedrus no pieres. Un tad es nevarēju iedomāties, ka es kādu dienu kaut ko varētu iemācīt kādam citam brīvprātīgajam studijā par ēteru. Paldies. Un Jēkab, tu esi bijis brīvprātīgais, kurš ir saņēmis neskaitāmus visādus uzdevumus, un tagad tev pašam ir jāmācās, jāmeklē sev brīvprātīgai. Kā tev ar šito liekas? Kā? Jā, bija laiks, kad bija tāds tandēms es ar Ginteru, un jā, daudz pat, kas bija brīvprātīgie vai kas pirmo reizi, vai kā, tāpat tās, kā Jolanta teica, un Jēkabs, tad arī domāju, ka es gandrīz vai pat strādāju, bet nē. Un jā, Ginters tagad atpūšās no mums, bet uzradās arī Dominiks, kas man nāk talkā, un tāpat tās gribu pateikt lielu paldies arī Sandrim, kurš ir brīvprātīgais, kurš palīdz ar tehniskas dabas jautājumiem Liepājā. Jā. Un mācīsies deleģēt? Es mācos, jā. Mācies. Daudz gan nepiesakās uz to palīdzību tehniķim, bet nu, jā, kurā tev tas uzrunā nāca klausītāji. Brīnišķīgi. Reiz Mahatma Gandijs ir teicis, labākais veids, kā atrast sevi, ir pazaudēt sevi citiem kalpošanā. Un lielākā kalpošana nāk caur Dievu mīlestību. Dievs ir mīlestība. Ja es runātu ar cilvēku, nei
mīlestībās, tad es būtu kā dārdošs varš vai skanošs vārgulīs. Tad es būtu vien rūsējošs rūsējošs pliķis. Un jā, man būtu pravieša dāvanas un visas zinātnēs. Un jā, man būtu ticība, ka es kalnus gāstu. Bet man nebūtu, nebūtu mīlestībās, tad diemžēl es neesmu nekās. Ja es runātu ar cilvēku neņģeļu mēlēm, bet man nebūtu, nebūtu mīlestībās, tad es būtu kā dārdošs varš vai skanošs vārgulīs. Tad es būtu vien rūsējošs rūsējošs pliķis. Un jā, es izdalītu visu savu mantu trūcīgo uzturā. Un jā, es nodotu savu ķermeni, lai sadedzinā. Bet man nebūtu, nebūtu mīlestībās, tad tas man nekā nelīdzētu. Ja es runātu ar cilvēku neņģeļu mēlēm, bet man nebūtu, nebūtu mīlestībās, tad es būtu kā dārdošs varš vai skanošs vārgulīs. Tad es būtu vien rūsējošs rūsējošs pliķis. Mīlestība ir pacietīga, laipna, tā nav skaudīga. Tā nerīkojas nekautrīgi un nav uzpūtīga. Tā nav godkārīga, nedzenās pēc savā. Tā nedusmojas un nedomā ļaut. Mēs atgriežamies šeit pat, lai turpinātu runāt par vienu no Radio Marija pasaules ģimenes vērtībām brīvprātīgajiem. Mārtiņš Luters Kings juniors ir teicis, dzīves aktuālākais jautājums ir šāds, ko tu dari citu labā? Un Audrija Hepburn savukārt apgalvoja, ka mums ir divas rokas. Viena ir, lai palīdzētu sev, otra ir, lai palīdzētu citiem cilvēkiem. Un šajā zīmē arī mēs šo stundu noslēgsim vien saviem kolēģiem, draugiem, ģimenes locekļiem. Es pajautāšu vienu īsu jautājumu. Kas ir tas, kas tevi iepriecina ārpus šīs misijas? Dārgais draugs, dārgais kolēģi, vārdā Jolanta. Atkal man pirmajai jāatbild. Un kas man iepriecina? Pirmais, kas man iepriecina, kas man nāk prātā, tas ir laiks ar saviem draugiem. Laiks, kopīgi pavadīts laiks, sarunās, kādās, nezinu, par nopietnām tēmām vai par nenopietnām tēmām, varbūt kāda pastaiga. Nu jā, tie ir citi cilvēki, ģimenes locekļi, protams, arī un draugi, ar kuriem man patīk būt kopā. Tas ir tas laiks ārpus, kur tu tā kā vēl uzlādējies. Nu jā, nu, protams, klusais laiks lūkšana, un tas jau viss tas arī. Tas, protams, jo arī no došanas mēs gūstam tādu iepriecu sirdī, un tas, protams, nav. Bet mēs esam ļoti, ļoti dažādi, un tieši to dažādību arī šajās te atbildēs, es ceru, tieši izgaismot. Un viens no mūsu dažādākajiem kolēģiem, nu, tādiem viens no visdažādākajiem kolēģiem ir mūsu dargais priesteris Pēters. Viņš ir tik dažāds, ka par viņu arī kaut kur raksta dažkārt. Priesteri Pēteri, pastāsti, kur ārpus šīs lielās misijas tu smelies iedvesmu, spēku, stiprinājumu un tādu piepildījumu?
Man patīk gulēt, un man patīk būt pie dabas. Tas bija lakoniski. Paldies, Rihārda. Ne, nu man atbildi bija gatava dzirdēt, Priester Pēteri, jāsaka, man arī patīk gulēt. Tā ir. Nenoslēps īlanu maisā. Nenoslēps, jā, tā ir. Bet, laikam pēdējā laikā, kas man īpaši patīk, ir pastaigas. Ar sievu dodamies pastaigās, un tās pat nav jābrauc pie dabas, bet arī pa pilsētu. Apskatīt, cik skaistas gan celtnes, gan vēl dažādas lietas. Un, laikam pastaigi ir tas, kas tā kā spēcina. Un, jā, jā. Sanāk, tu esi atklājis pastaigas burvību. Jā, jā, tas ir kaut kas man samērā jauns. Toģā, tas ir forši, es tev saku. Dosimies pie kolēģiem, kas ir šeit pataisa stīkla. Līva. Jūra, viennozīmīgi, un kas uzlādē. Satikšanās ar draugiem, jā. Arī dažādas ballīšu rīkošana, ko tagad nevar rīkot. Bet tad es vēl... Kas man vēl uzlādē noteikti skriešana, kickboks, nu, kaut kāda dažāda treniņa, sports. Toreiz dažādais kolēģis, ja? Es esmu dažādais kolēģis viennozīmīgi. Brīnišķīgi. Jākab, ar tevi kā? Kur tu smelēsi prieku iedvesmu piepildījumu? Es esmu atšķirīgais kolēģis. Man jādomā ārpus radio, kur šo enerģiju, ko es iegūstu radio iztērē. Brīnišķīgi, brīnišķīgi. Tālūk ir kvalitātes zīme. Un mūsu vismīļotais Māri. Es te tā klausos un domāju, cik saskanīgs kolektīvs mēs esam. Te vairāk es te mēģināju dažādību iezīmēt. Noteikti man dāvā prieku garas pastaigas arī skriešana un tas, par ko es pēdējā laikā esmu iefanojis augstās peldes, jo projām neesmu noslēdzis peldsezonu, un tas man patiešām dāvā prieku, un vēl es gribētu minēt arī mūziku. Mūzikas klausīšanās noteikti man kaut kādus pareizos endorfīnus asinīs, tad tur uzkurbulē. Kolosāli. Patiesi prieks, ka mēs esam tik dažādi un tik arī saskanīgi, mēs varam satikties pastaigā un mēs varam satikties šajā brīnišķajā misijā. Pulkstens ir 17:54 minūtes. Ir tas mirklis, kad stunda jau ir tuvu pilnīgi savai izskaņai, tāpēc gari vairs nerunāsim, dosimies tālāk lūkšanā. Vien atgādināšu, ka šajā stundā kopā ar tevi bijām mēs. Es Judīta. Es Jolanta. Es Māris. Priesteris Pēteris. Jā. Jākabs. Un Līva. Paldies, ka bijāt kopā ar mums, un lai mums visiem ir brīnišķīgs šis dzimšanas dienas piedzīvojums, tas, kurš ir šobrīd sācies un turpināsies visas atlikušās dienas. Lai ir slavēts Jēzus Kristus. Mūžīgi mūžam slavēts.